Re, viss ēters ir te! Un vēl kāda pašmaivēsts tiesības sarks konstējas virkni trūkumu saistībā ar lietām, kurās izmeklē noziegumus pret bērnu tikumību un dzimumu neaizskaramību. Nereti izmeklēšana prasa pat vairākus gadus, līdz lieta nonāk tiesā vai beidzas bez iznākuma. Un tās tiesības sargi ieskatā norādos pirms tiesa izmeklēšanas vājo kvalitāte. Stāst Vitāna Strate. Norādot, ka audžu ģimenēs nonāk bērni, kas iepriekš cietuši no seksuālas vardarbības, bet process, kādā to pierādīt un vainīgo saukt pie atbildības, ir nesamērīgi, garš un finālā bieži vien neefektīvs, pie tiesībsargi vērsās kā privātpersonas tā audžu ģimeņu apvienība Terēze. Ja mēs runājam, ka mums bērnu tiesības ir prioritārs, tad šīs darbības procesuālās šobrīd viņas nav bērnu interesēs. Un tieši tāpēc, kad ir šie izvilktie laiki, termini, un bieži vien liekas, ka vispār gadu tās lietas ir aizmirstas. Martukāni iezīmē kādu gadījumu, kad bērnam nodarīts tik smags kaitējums, ka bērns nonāca slimnīcā. Notikušo bērns varēs arī izstāstīt, bet tā arī pēc aptuveni 2 gadiem vainīgais vēl nav saukts pie atbildības. Statistika rāda, ka aptuveni 3. daļu šāda rakstura lietu izmeklē pat 2 gadus un vēl ilgāk. Pētot daudz dažādu lietu, tiesībsargs secina, pirms tiesas izmeklēšanas kvalitāte klibo. Pie nepietiekamas kapacitātes, pie nepietiekamām kompetencēm, nu mēs esam situācijā, kurā bieži vien krimināla procesi netiek uzsākti, vai krimināla procesi tiek izbeigti pierādījumu trūkuma dēļ, un var gadīties, ka tas cietušais bērns nonāk atpakaļ varmācīgā vidē. Bet kāpēc? Iedziļinoties secināts, ka izmeklēšanu bieži kavē aizdomās turētie vai apsūdzētie. Viņi nesadarbojas, slēpjas un viņu atrašanās vieta nav zināma. Vēl ilgu laiku prasa nozīmētās ekspertīzes un atzinumi, kā arī iznākumu ietekmē izmeklētāja kompetence un zināšanas par dzimumu noziegumu izmeklēšanu. Tiesībsargs uzskata, ka vajadzīga šādu noziegumu izmeklētāja specializācija, bet policijā norāda izmeklētāja trūkst. Tāpēc tas nenotiks. Atsevišķos gadījumos ir šie te lupšanas akmeņi saistībā ar tieši sākotnējām izmeklēšanas darbībām, tieši sākotnējā pašā stadijā, līdz krimināla process tiek nodots jau augstāk stāvošai struktūru vienībai, kas varbūt jau vairāk ir specializējusies. Es pilnīgi objektīvi uztveram šo kritiku, arī pārmetumus, ļoti cenšamies strādāt pie tā, lai tiešām uzlabotu izmeklēšanas kvalitāti. Valsts policijā gan sola, ka līdz ar izmeklētāju apmācību centra izveidi šogad būs kvalitatīvāks apmācības šajos jautājumos, kas ļaus lietas, kurās cietuši bērni, izmeklēt kvalitatīvāk un savlaicīgāk. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.